Jau gandrīz 20 gadus liepu ziedēšanas laikā Latvijas biskupi pulcējas uz saietu. Ar katru gadu dalībnieku skaits pieaug, jo kolēģi vēlas ielūkoties kolēģa bišu dārzā, atrādīt savu gardāko medu un iegādāties inventāru, kur citviet grūti atrast. Šogad saiets notika Valdemārpilī Sasmakas ezera krastā. Dienu pirms visi Latvijas biškopi tikās saietā pie Sasmakas ezera, Talsu televīzija paviesojās pie Dzidras un Jāna Indriksoniem, viņu mājās Lauciens pagastā Ievkalni. Jānis ar bitēm darbojas jau vairāk kā 50 gadus. Skatoties, kā Jānis spēj pieiet pie stropa bez aizsargtērpa, rodas sajūta, ka bites ir ļoti pieredušas pie saimniekiem un saimnieki pret tām izturas ar lielu cieņu. Ar ko jūsu saimniecība atšķirs no citām? Nu, es daudz nav redzējis, jau katrs ir. Savā pusē strādā un nezinu, nesenšos visu kārtīgi darīt, cik var. Lai stropiņi būtu tīri, krāsoti katru gadu, jo bitēm ļoti patika tīrība kārtība. Latvijas biškopu saietu saimnieki apmeklēja katru gadu, un arī šogad viņi plānoja doties uz saietu, lai iegādātos kādu jaunu inventāru. Pastāstiet pēc jūsu domām, kāpēc ir nepieciešami šādi biškopu saieti? Lai kolēģis ar kolēģi satiktos, parunātu. Daudziem varbūt interesē tirzniecība arī tur ir, jo var šo to iegādāties pat lētākām cenām. Dažādu informāciju var iegūt. Vai jūs bieži apmeklējat šo saietu? Praktiski katru gadu. Ko jūs iegūstat un ko plānojat šogad iegūt no šī saieta? Vairāk varbūt kaut ko nopirkt. Gluži kā bites, kas medus sezonas vidū čakli ziedos meklē nektāru, viņu saimnieki šajā nedēļas nogalē Valdemārpilīs pieto ap dzeltenām teltīm, lai atrastu nepieciešamo inventāru, uzzinātu jaunāko informāciju un dalītos pieredzē ar citiem kolēģiem. Vasaras saietā Valdemārpilī ieradās aptuveni 1500 biškopi, tālākie viesi pat no Krāslavas. Šāda tradīcija mums jau ir kopš 90. Gadiem. Tātad faktiski 20 gadus, un mēs esam ar katru gadu pulcinājuši ar vien vairāk biškopi, jo šāda pasākuma, cim redzot, biedrības biedriem patīk, un viņi ļoti vajadzīgi. Tāpēc es pat teiktu, ka tas būtu arī citām biedrībām jāorganizē, jo biedrības galvenais mērķis ir pulcēt kopā biedrus, un faktiski šai te biedrošanās un šī kopības sajūta, tad dod mums spēku turpmāk strādāt, un arī ražot labs produkts. Saieta dalībnieki aktīvi izmanto arī konsultācijas ar dažādiem ekspertiem, jo laikapstākļu dēļ savairojušies dažādi kaitēkļi bišu ērces, un šajā pavasarī apsaluši pērija bišu bērni. Un biškops viņi prasa, no kurā laikā tā gājāt pie bitēm, nu kāds laiks bitējā arī gāju, bija pa vēsu. Un tiešām bija apsaldēti pērija, jo apsaldētiem pēriem raksturīgi, ka viņi ir visi viens pie otra. Uzrunātie bitenīki atzina, ka pagaidām ar medus ievākšanu ir apmierināti. Neskatoties to, ka pavasars bija vēls, bites strādā, bet laikam arī tas ir kā kurā pusē, kā kurā novadā. Es tā vēl neesmu aprunājusies kā ar citiem, bet mums ir labi. Jā, mums nav daudz stropu, mums ir tikai 6. Bet mēs pirmo medis sviedām ļoti labi. Un tagad bitītes strādā, jā. Tā salīdzinoši ar citiem gadiem, nu labi. Vēl gan līdz rudenim vēl drusciņi ir. Vēl jau var daudz kas mainīties. Vai uz labo, vai uz... Nu, cerams, ka uz labo puses vēl, bet nevaram sūdzēties, ka labs gads ir. 54 no dalībniekiem uz saiet līdz paņēma arī medus burciņas, lai konkursā sacenstos par titulu Latvijas garšīgākais medus 2015. Lielās atsaucības dēļ gadu gaitā organizatori pastiprinājuši kritērijas, lai samazinātu dalībnieku skaitu. Ir grūti pašiem tiem, kas degustē. Ja tur stāv 100 paraugi, ja, tad no 100 paraugiem tas nav iespējams praktiski pateikt, kurš ir garšīgākais. Piemēram, ļoti labāk pateikt, vai tas ir no nedaudziem ziediem, vai arī no daudziem ziediem ir. Ja, piemēram, jau vairākiem ziediem visu kopā savākts, jo tas medus ir aromatiskāk, garšīgāks. Jo no viena zieda, piemēram, kā raps, viņam tā garša niansa ir maza.
Par garšīgāko šī gada medu balsojumā atzīts biškopas Ingunas Čaunas mežziedu medus. Kristīna Freimane, Ģirds Grenevits, Talsu, televīzija.